Es šorīt lasīju rakstu no žurnāla Mīliet viens otru, ticības varoņi, un nolēmu padalīties ar dažām rindkopām. Es pirmo reizi satiku savu tēvu 1956. gadā, kad man bija 16 gadu. Agrā bērnībā bruņots VDK aģents aizveda mani kopā ar vecāko brāli un māsu uz bērnu namu, kā tautas ienaidnieku bērnus. Tā aizsākās mūsu vardarbīga nošķiršana no vecākiem. 1928. gada novembrī tēvs tika arestēts par kontaktiem ar garīdzniekiem. Viņš tika spīdzināts NKVD cietumos. Viņu ieslodzīja pagraba telpā ar logu pagalma pusē. Naktī viņš dzirdēja, kā nošauj cilvēkus. 2 mēnešus tēvs pavadīja speciāli konstruētā skapī, kur viņš stāvēja nekustīgi, un no augšas uz galvas viņam pilēja augsts ūdens. Bet viņu nevarēja piespiest atzīt vainu, un jūlija beigās nācās viņu atbrīvot. Radinieki, ieraudzījuši viņu, pārbijās. No viņa bija palikuši tikai kauli un āda. Tēva fiziskais stāvoklis bija tik slikts, ka neviens neticēja, ka viņš atveseļosies. 1942. gadā mans tēvs tika arestēts, pamatojoties uz aizdomām par spiegošanu Vācijas labā. Viņš pavadīja 2 gadus vieninieku kamerā NKVD centrā Irkutskā, un pēc tam līdz 1950. gadam uzturējās dažādās nometnēs Sibīrijā, Irkutskas un Kemerovskas apgabalos. Mīlestība uz Dievu palīdzēja viņam izturēt spīdzināšanu, pratināšanas, nometnes, izsūtīšanu un šķiršanos no ģimenes. Mans tēvs bija labs cilvēks, līdzjūtīgs, viesmīlīgs, jautrs, ar labu humoru izjūtu un ātri adaptējās dažādās situācijās. Kopš bērnības viņš bija tuvredzīgs un pēdējos dzīves gados pilnībā zaudēja redzi. Viņš piedzīvoja tik daudz nelaimi, vienlaikus paliekot uzticīgs Dievam un savai ticībai līdz dzīves beigām. Viņa dzīves pēdējos gados, kad viņa sieva viņam jautāja, kā tu vari tik daudz lūgties un ticēt, kad mēs piedzīvojām tik daudz ciešanu, un nu esi zaudējis redzi. Viņš nekavējoties atbildēja, Dievs dod pārbaudījumus, bet es palikšu viņam uzticīgs. Tas bija fragmentiņš no raksta Ticības varoņi, Henrieta Gēte, Leo Gētes meita.